Best for soil, komposts, priekšrocības un trūkumi. Hallo. Sveiki, mans vārds ir Alfreds Grants. Šajā Best for Soil video stāstīsim par komposta izmantošanas priekšnosacījumiem, kā arī par lietām, kas jums jāņem vērā, ražojot vai lietojot kompostu uz lauka vai siltumnīcā. Videoklipa beigās jūs atradīsiet papildu informāciju par šīm tēmām. Lūdzu, noskatieties arī citus Best for Soil videoklipus par kompostu un citām ar augsnes veselību saistītām tēmām. Komposts ir produkts, kas rodas mikroorganismiem sadalot organisko vielu anaerobos apstākļos. Atkarībā no kompostēšanas metodes, lieluma, darbības intensitātes un izmantotā materiāla var tikt saražoti dažāda veida komposti dažādās kvalitātēs. Kaut arī kompostam ir plašs labvēlīgo īpašību skaits, atkarībā no izmantotajām izejvielām, ražošanas un uzglabāšanas apstākļiem, pārvaldības un juridiskiem ierobežojumiem ir jāapsver komposta izmantošanas un ražošanas ieguvumi un trūkumi. Viens no lielākajiem komposta ieguvumiem ir tā sastāvā esošais lielais organisko vielu daudzums. Tās satur plašu mikroorganismu klāstu, palielina ūdens noturības spēju augsnē, uzkrāj oglekli un apgādā ar humusvielām. Caur turpmāku mikroorganismu noārdīšanos tas nodrošina ar barības vielām mikroorganismus un lēnām padara augiem pieejamas barības vielas. Organiskās vielas palielina arī augsnes agregāta stāvokļa stabilitāti un tādējādi palielina ūdens infiltrāciju. Komposts satur plašu mikroorganismu daudzveidību. Šīm baktērijām, sēnēm un vienšūņiem ir vairākas funkcijas augsnē. Tie darbojas kā tilts starp augu saknēm un minerālo augsni, mobilizē barības vielas un veido augsnes agregātus. Tiem ir arī nozīmīga loma vienai no komposta svarīgākām īpašībām – augsnē esošo slimību izraisītāju nomākšana. Augsnē esošo slimību izraisītāji ir milzīgs draugs lauksaimniekiem un dārzkopiem. Kompostam var būt nozīmīga loma šo slimību izraisītāju nomākšanā. Tas ir atkarīgs no komposta bioloģiskām, kā arī ķīmiskajām un fizikālajām īpašībām. Šie trīs faktori ir savstarpēji saistīti, un kompostam ir tieša vai netieša kavējoša iedarbība uz augsnē esošo slimību izraisītājiem. Tiešā ietekme ir ar mikroorganismu konkurenci barības vielu pieejamībā, ar humusvielām, toksiskām gaistošām vielām vai parazītismu. Komposta netiešā ietekme uz slimību izraisītāju nomākšanu ir veselīga augu augšanā, samazināts augu stresa līmenis, komposta izraisīta augu izturība un uzlabota augsnes struktūra. Kopumā komposts nav augu aizsardzības līdzeklis, bet tas var būt ļoti noderīgs, lai nomāktu augsnē esošo slimību izraisītājus. Vēl viens komposta pievienošanas pozitīvais efekts ir barības vielu pieejamība. Atkarībā no augsnes temperatūras un mitruma līmeņa, barības vielu atbrīvošanās, turpinoties organiskās vielas sadalīšanas procesam, kā arī saistīto barības vielu mobilizācija no minerāliem savienojumiem augsnē, var sniegt būtisku ieguldījumu augu apgādē ar barības vielām. Visi šie komposta lietošanas pozitīvie efekti veido veselāku augsni. Pievienojot augsnei kompostu, nelabvēlīgi laika apstākļi, augsnes kultivēšana, kā arī pesticīdu lietošana, aizstāj mazāk negatīvu ietekmi uz augsni un attiecīgi arī augiem. Visi šie komposta pozitīvie efekti nāk kopā arī ar dažiem izaicinājumiem. Vislielākais izaicinājums ir komposta pieejamība attiecīgā daudzumā
un notikt tās vietās arī atbilstošā kvalitātē. Tāpēc ir svarīgi, lai jūsu izvēlētā komposta pozitīvas īpašības tiktu kontrolētas, izmantojot iekšēju vai ārēju kvalitātes kontroli. Būtiskākā analīze, kas nepieciešama kompostam, ir tādu fizikālo īpašību noteikšana kā pH līmenis un elektriskā vadītspēja vai sāļuma līmenis. Ķīmisko īpašību analīze barības vielu noteikšanai, kā arī smago metālu klātbūtnes pārbaude, ir būtiska, it īpaši, ja nav zināms, kādas izejvielas tika izmantotas kompostam. Vissvarīgākā mikroorganismu analīze ir tā, kas attiecas uz patogēniem. Arī mikroorganismu daudzveidības testi un vai funkcionālo mikroorganismu grupu noteikšana tagad kļūst arvien populārākas, it īpaši, ja tiek apsvērta iespēja gatavot komposta tējas. Neskatoties uz to, ka ne visu mikroplastmasu var atrast ar neapbruņotu aci, ir vērts pārbaudīt komposta kaudzi pēc lietus, lai iegūtu priekšstatu par to, cik daudz stikla, plastmasas, metāla vai cita piesārņojuma ir kompostā. Vēl viens komposta trūkums ir tas, ka tas ir apjomīgs un smags, tāpēc tā apstrādei, ražošanai, transportēšanai un izmantošanai uz lauka ir nepieciešams lielajaudas aprīkojums. Komposta izmantošana piedāvā milzīgu ieguvumu klāstu augsnes veselībai un daudzām augsnes funkcijām, taču kā vienmēr ir arī iepriekš daudz jāapsver un jāplāno, lai varētu izmantot visas tā priekšrocības un izvairītos no trūkumiem. Ja vēlaties iegūt vairāk informācijas par kompostu, apmeklējiet Best for Soil vietni, kur jūs varēsiet atrast papildus informāciju.